The ones that get very sabe with fishing out positions, yeah? Tieši tik realistiska var būt simulācija ar traumu pacientu jaunajā NMPD kompetenču attīstības centrā. Šķist astinis, manekens elpo, sauc pēc palīdzības un viņa vitālos rādītājus no malas var ietekmēt šīs simulācijas, jeb treniņu epizodes vadītājs. Turklāt vēl ik katru mediķu soli no vairākiem rakursiem iemūžina videokameras. Tas darīts tāpēc, lai vēlāk varētu analizēt treniņā paveikto. Kaut ko palīdzēt? Nē, pagaidām neklausīties to, ko es jums teikšu. Toms, kurš šajā scenārijā kritis no augstuma un guvis smagu politraumu, droši nonāks slimnīcā. Savukārt mediķi pēc paveiktā savā starpā var apspriest, kas izdevies, kas nē, kā nākamajā reizē rīkoties, lai pacientam būtu labāk. Taču dažādu traumu izspēle nebūtu nav viss, ko ļauj jaunās tehnoloģijas. Infarkts, insults, smagas saslimšanas un dažādas sarežģītas situācijas, ar kurām savā darbā var sastapties NMPD mediķi. Šķiet, scenāriju ir simtiem. Un, piemēram, izspēlējot situāciju, ja pacientam ir iekodusi bite un ir elpceļu tūska, tad ir iespēja mēli palielināt šo te imitāciju, ka pietūkst mēli, kas savukārt apgūtina jau tālāku darbu ar šo te manikenu. Tas tieši tāpat, kā tas ir reālajā dzīvē. Un tiem mediķiem, kas trenējās vai izspēlē šo situāciju, ir jāmeklē risinājums plūstoši. Ja? Viņi nezin, kāda būs situācija, un tas ir tas svarīgākais. Ko tas nozīmē tiem mediķiem? Vai kaut kāda tu aucē stāvoša mašīna, kurā sēž divi mediķi, vai arī viņi tiks pie mācībām šajā centrā? Jā. Tieši tāds arī ir bijis mērķis, nodrošināt šiem kolēģiem no visas Latvijas, un kopumā mums ir 2400 kolēģi visā Latvijā, nodrošināt viņiem šeit kompetenču attīstības centrā visu augstākās sarežģītības simulāciju iespējas, respektīvi trenēt, mācīties, attīstīt, pilnveidot tās prasmes un iemaņas, kuras ikdienā ir nepieciešams glābjot. Lai arī šis treniņu centrs paredzēts tiem, kuri saprot, ko dara, jeb profesionāļiem, arī man tiek dota iespēja vismaz uz mirkli izjust mazu daļu no simulācijas. Protams, sarežģītas medicīniskas manipulācijas tiek aizstātas ar ko vienkāršu – krūškurvu kompresijām, kuras vismaz teorētiski būtu jāmāk veikt katram, kurš beidzis autoskolu vai izgājis pirmās palīdzības kursus. Tad arī šeit mēs redzam, ja, ka dziļums ir ok, viņš sasniedz dziļumu un pietiekoši atslogo. Bet mēs redzam arī to, kad rekord dziļums nebija vajadz, nu, pietiekoši dziļš, programma uzreiz to parāda, bet ātrums, ar kādu viņš veic šīs kompresijas, ir nepietiekošs. Ja? Šai būtiņai būtu jābūt te zaļajā laukā. Un roku pozīciju arī prasa precizēt. Lai viņš paliek dzīvāks? Tagad es parādīšu, kā es to daru. Atbrauc īsti ārsti! Un tavu brīnumu, tiklīdz pie lietas ķeras mediķis, datora monitorā skaidri redzams, ka pacienta stāvoklis uzlabojas. Sistēma jau analizē diezgan skrupulozi. Ja mēs skatāmies vienkārši uz to līniju kā tādu, ir jau labi, drusku pietrūka dziļums. Un ja mēs runājam par līdzcilvēku, kas sniegtu palīdzību citam, tad ir izcili. Jā. Ja? Tad labāk pumpē tā kā māki, bet pumpē nevis skaties. Jebkurā gadījumā vienkārši ir jāsniedz palīdzība, jo pirmā palīdzība paši principi ir izstrādāti tā, lai tu nu, nenodarītu vispār nekādu kaitēju. Nav tā, ka jums katru dienu būs kaut kādas super sarežģītas situācijas. Ir lietas, kur vajag uzturēt sevi tonusā, un tam vajag atkārtot šīs lietas. Ja ķirurgs neoperēs kādu laiku, tad šīs prasmes samazinās. Un tas pats arī neatliekamajā medicīnā, ja mēs kaut kādu situāciju neredzam tik bieži, tad nav tā, ka mēs nezinām, bet tas varbūt pāris sekundžu jautājums, tas ir laiks un nu, es runāju par kvalitāti. Kompetenču attīstības centra vadītāji atklāja, ka šeit esošie simulāciju manekeni kopumā izmaksājuši vairāk nekā 500 000 eiro. Taču kā lielāko uzvaru min faktu, ka tie atrodami ne tikai šeit, Laktas ielā, bet arī reģionālajos centros. Tas nozīmē, ka darbinieki arī attālākos reģionos savā ikdienā starp izsaukumiem var atjaunot zināšanas un uzturēt sevi formā. Jau šobrīd centrā mācījušies vairāk nekā 1050 neatliekamās palīdzības mediķi.
Savukārt visā valstī kompetenču centri instruktori apmācījuši vairāk nekā 2000 profesionāļu. 1, 2, 3. Miks Dūcis, 360 TV ziņneši.